Čau un sveiki un sveiks šajā brīnišķīgajā gada novērtēšanas video. Es pirmkārt izstāstīšu, kāpēc es šo gribu tev dot. Un kādu reizi es esmu Spānijā, dienvidos un varētu iet un peldēties. Varbūt mazliet rodīšiem, ziemas ir ok. Ārā nav tik karsts, kā varbūt izskatās, bet kāpēc lai šajā dienā nedarīt kaut ko citu, bet ierakstīt jums šo video. Jo ceļā uz Spāniju es biju izpratējis pāris jautājumus, kurus mēs pagājušo gadu jau veicām grupās. Divās daļās mums bija tādi divi webināri, vai es uztaisīju rītu un vakaru, kur mēs novērtējam iepriekšējo gadu. Un šajā gadā es vēl spilgtāk novērtēju novērtēšanas spēku, ja? Jo iepriekš es biju arī skraidījis pa dzīvi vienu lietu, notiek otru, trešā, ceturtā, ja tu it kā kaut kādas uzvaras pārspini, kaut ko apskati, kaut ko nē, bet tādu lielu kopumu mums nebija līdz neuzrakstīju grāmatu. Un arī šis, es pēc tam sapratu, wow, šis uzdevums ir tieši tāds pats, tu vienkārši tā kā novērtē. Un tā novērtēšana tev dod to ritīgo pamatu, to iedomājies, ka tu būvē māju, ka tu izrodz pēdru, kur ieliet pamatus, ja? Tad šeit arī tu parocies tajā iepriekšējā gadā, un tas varbūt pat nebūtu viss gads, bet šis uzdevums ir brīnišķīgs tieši, lai to gadu apstītos. Un nav tā, ka tev ir obligāti viņš tagad, pirms gada beigām jāveic. Tu var arī to janvārī, decembris, janvārs ir stuprīgs laiks. Vai arī tad, kad tev ir dzimšanas diena, varbūt tu tā skaiti gadus. Ja? Jebkurā laikā, kad tu jūti bāds, es esmu iekāpus kaut kādā tādā bedrēs, neredzu ārā ceļu. Tu vienkārši apsēdies un reāli novērtē. Jo no jebkura laika tu var skaitīt apkārt 12 mēnešus, vai ne? Un tā kā, jā, tas būs tāds pamats, ko ielikt tev stingrs, jo bez pamata tu vari it kā visu laiku kūļāties, un tev kaut kas sanāks, noteikti sanāks, bet ar pamata tev sanāks tā, ka tu visu laiku būvē uz augšu, ja? Un tu iegūsi skaidrību, tu iegūsi ritīgu skaidrību, tu pastīsies, wow, tāpēc, ka es darīju to, sanāks tas. Šeit ļoti daudz, kā jūs zinat, es tāpat runāju par laimi, par labsajūtu, par tādu iekšējo mieru, ja tu pastīsies, wow, es darīju to, un tajā mēnesīs bija vismierīgākā. Aha, tas darbos, un tu vari izvērtēt savu dzīvi, jo te nav viens tās, hei, visu noliksim vienas mērķus, hei, visu izvērtēsim lietas vienādi, nē, šeit ir ļoti, ļoti individuāls atbildes, ka vien jautājumi ir vienādi, ja. Tie, kas jau pagājušo gadu bija šajā darbnīcā, zinu, kā tas izvērtās, ja diezgan gari, es šeit šodien sagatavoju tādus vairāk īsts konkrēts un nevēltēt vairāk laika, kā es jums lieku, jo jūs varat aiziet, vai tur baigi dziļi un kaut kur nē, jo tāpēc tās spilgtākās lietas būs tās, kuras būs tās wow un kuras ir jāpaņem un ar kurām ir jāiet tālāk, jo arī šis, šodien es jums iedotu pamatu, šis ir tikai pamats, lai jūs varat nākošo gadu vienalga, vai jūs liekat mērķus, vai jūs plānojat, vai jums ir nodoms, vai kas jums ir ar to nākošo gadu, bet lai jums ir tas pamats, lai jūs jūties tā, ka jums tā mugura ir, hops, es eju uz priekšu un būs rītīgi forši un būs rītīgi superīgi. Tā kā tā, tātad tev būs spēks, tev būs skaidrība, jo tu sapratīsi, kas stāvēs tevis, kas ir tava aizmugurs, tu varēsi nosmidēt savus panākumus, tu varbūt pat būs tā bāds ar šito sasniedzu, un tu piezinīsi kādam, hei, eju nosmidēt, jo zini, kas ir man šogad tas un tas notika, vai vienalga, ja to dari janvārī, pagājušo gadu notika, ja? Mācīsies no pieredzes, kļūdas. Varbūt tautā vairāk runās, bet varēs pastīties, o, es tas un tas notika, ups, tas. Mēs viņus varam pa kļūdām par pieredzēm saukt, viss kārtībā ap divi labi. Un tu zinās, kur tu šodien esi. Un tad jau tev nāks tā vīzija pati no sevis, uz kurienes eju, uz kurienes virzos. Varbūt tu vienkārši, varbūt, kad tu sapratīsi, bāc, es visu laiku muļājos uz vietas. Es neesmu ne gramu, es jau kuro gadu desmitu, jau varbūt es cenšos nomest vienu kilogramu. Jā, un tu sapratīsi, bāc, es šogad gribu. Un tas, ka tu atradīsi to iekšējo gribu, wow, raķeta uzreiz, ja. Tā kā tā, ķermies pie darba, tie, kuri skatās šo garajā video, super, laižam uz priekšu, ko jums vajadzēs klāti, varat izprintēt jautājumus no PDF, varat arī skatīties viņus mūziku foršu fonā, un kādu teju, kafiju, vienalga, ko jums gribas, glāzi vīnu, kaut kas foršu, ko padzerties, lai tiešām es tādā foršā un uzliec tā, lai tev netraucā, lai viens nezvan nākošā pusotra stunda ir tīri tev. Iedomājies, veselu gadu izvērtēt, ja pusotrā stundā ir diezgan ātri, bet lai tas ir tāds laiks, ka neviens vai arī dar to kopā ar ģimeni. Šis ir superīgs, ko darīt kopā ar ģimeni. Mēs agrāk arī tā esam darījuši gan ar maniem partneriem, gan arī ar kolēģiem. Mēs esam darījuši arī tāds foršs, vai ko mēs darām jau nekā tā izmēģinu to, kā tas ir, kā mums tas gads ir gājis, ja? Un rodās tā labsajūta forša. Mēs pagājušo gadu, manuprāt, jā, ar ģimeni to darījām. Un bija ļoti, ļoti, ļoti forša. Man patikās. Tā kā droši. Ja
tu vēl neesi šo iegādājies kā garo kursu, tad droši doties iegādājies un ķeries klāt, jo šis būs kaut kas, kas tev vienkārši fantastiski palīdzēs, es tev apsolu, būs forši.